Re, viss ēters ir te! Inčukalnā Gudrona dīķu likvidēšanai atvēlētais Eiropas līdzfinansējums vairs nav apdraudēts. To šodien uzsvēra valsts vides dienesta pārstāvi. Bažas radās pēc tam, kad tika pārtraukta sadarbība ar iepriekšējo darbu veicēju Skonto būvi. Pašlaik piesaistītie uzņēmēji ir optimistiski un sola, ka zaļu zāli uz Latvijas piesārņotākajām vietām varēs redzēt jau nākamgad. Tematu turpina Kārlis Roķis. Piesārņotāko vietu Latvijā Inčukalna Gudrona dīķis jau nedaudz vairāk kā gadu cenšas likvidēt pilnsabiedrību Inčukalnieko. Darbs nav viegls. Gudrona sastāvā esošā sērskāba pamatīgi bojā tehnika. Īpaši cieši ekskavātoru kausi un kāpurķēdzi. Arī konteineru vedējas strēles skābas iedarbībā zaudējušas izturību. Šobrīd izsūknēta 40% indīgās vielas. Pilnībā Gudrona no šiem dīķiem plānots izvākt līdz 2023. Gadam. Tā te atradīsies tikai zaļa pļāva ar zāli. Ties nekādu saimniecisko darbību nevarēs veikt vēl nākamos 30 gadus, jo pastāvīgi būs jābeidz piesārņotās vietas kontrolas mērījumu. Uzņēmēji atzīst ir arī grūtības. Ziemeļu Gudrona dīķos indīgā masa savulaik sajaukt ar smiltīm ļaujot tai nokļūt gruntsūdeņos. Ziemeļu dīķi ar šo piesārņoto gruntsūdeni, kas ir pēc projekta ir plānots, 100 000 kubikmetrus izsūknēt un attīrīt. Viņa arī, teiksim, tā, lielākā mērogā jau, sūknējot jau pēc, pēc mēneša un vairāk parādās tāda tendence, kad ir dzelzs saturs lielāks nekā sākotnēji analīzēs parādījās. Kas rada problēmas viņu infiltrēt atpakaļ. Iepriekš pieredze ar Gudrona piesārņojumu likvidēšana izrādījās neveiksmīga. Sākotnējais darba veicējs Skonto būvu paziņoja, ka nespēs iekļauties projektam atvēlētajā te 30 miljonu eiro finansējumā, pārtrauca darbus un sāka tiesāties ar vides dienestu. Tas apdraudēja vērienīgo Eiropas līdzfinansējumu 85% apmērā no kopējām izmaksām. Tagad darbi jāpabeidz laikus, lai nauda netiktu zaudēta. Šodien ar projektu virzību iepazinās Saeimas publisko izdevumu un revīzijas komisija. Valsts vides dienesta vadītāja ir pārliecināta, līdzfinansējums nebūs jāatmaksā. Ja mēs turpinām tieši tādā pašā veidā, kad projekta īstenošana notiek ļoti atbilstoši tā kā plānam, tad tas nozīmē, ka riski, ka Eiropas komisija varētu atprasīt līdzekļus par pirmo posmu, ļoti, ļoti mazinās. Tikmēr sanācijas darba veicējs sola, ka Gudrons no dīķiem pilnībā tiks izsūknēts jau nākamā gada nogalē. Kārlis Roķis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.